Re, viss ēters ir te! Covid-19 dēļ ar sejas vairogu masku ik rītu stundām savā klasē ierodas Zinta Molī. Viņa ir skolotāja vienā no Toronto skolām Kanādā. Sākoties mācību gadam, tur koronavīrus atklāts jau 70 skolās. Tādēļ drošības pasākumi ir ļoti nopietni un, diemžēl, koronavīrus jau prasējas upurs arī Latviešu sabiedrības vidū. Plašākā aizkins reportāžā. Šādi ar sejas vairogu un mutes masku skolotāja Zinta Moliņa dodas uz katru stundu. Tas ir gandrīz visā provincijā, ka visiem ir jāvalkā sejas masks, ka viņi ir iekšā, vai tas ir veikalā, vai restorānā, vai kur citur. Tad sejas masks ir obligātas, un tad ministrija mums pieliek arī klāt to vispār, kas mums ir jāiz... Un tas, bet tas mums, man tas nav jāvalkā birojā, bet man tas ir jāliek tad, kad es esmu bērniem tuvumā. Skolēnu skaits gan klašu telpās ir krietni mazāks nekā pirms Covida. Klasa ir sadalīta uz pusēm, un skolēni klātienē nāk uz skolu dažas dienas nedēļā. Vecāki var izvēlēties, lai viņi bērni iet skolā internetā. Un tas arī tas dod, jo mūs nesaka ķiborgs, ka man nav tikai skolnieki priekšā klasē, un es esmu aiz visādām maskām un tā tālāk, un ir grūtības sadzirdēt, bet man arī ir skolnieki, kuri ir mājās, un viņi ir pieslēgušies manām stundām caur internetu, un tad ar to tehnoloģiju arī, vai viņi man dzird, nedzird, un tā tālāk, mums solīja labāks kameras un arī mikrofons, lai bērni varētu mūs labāk dzirdēt, bet tie vēl nav piegādāti. Kopš skolās atsākušās mācības saslimstība pieaugusi. Mums arī ministrija rāda uz internetu, cik ir skolās Covid, un mums pašlaik pavis provinces ir 70 skolās. Viena skola jau ir slēgta Otavā. Skaitļi nav tik slikt skolās, bet mēs tomēr ļoti uztraucamies. Tādēļ, ka saslimušo skaits turpina kāpt, atkal stingri ierobežoti dažādi pasākumi. Privātie sarīkojumi tagad ir ierobežots atkal 25 cilvēki ārā un tikai 10 cilvēki telpās. Un tas neatiecās uz banketzālēm vai ko citu, bet un tur arī ir ierobežojumi uz 50 cilvēkiem. Bet, ka tagad ar tiem skaitļiem, kas iet uz augšanu, laikam cilvēku pārāk daudz balējā. Diemžēl koronavīrus jau prasījis upurus arī latviešu sabiedrības vidū. Miruši 11 Toronto veco ļaužu mītnes Kristus dārs iemītnieki. Lai gan pansionāts darbojas ar provinces atbalstu, lielākā daļa tā klientu ir tieši latvieši. 10 vai 11 Covid nāves, man liekas, ka viena nāve bija... Es nezinu īsti, ja tas bija pirms, ka viņi zināja, ka tas būtu Covid, vai pēc tam, vai vienkārši ir viens cilvēks, kurš oficiālos skaitļos nav kā Covid nāve, bet tomēr viņi zina, ka tam cilvēkam droši vien bija Covid, bet tie pārējie, jā. Izjūtot aprūpētāju trūkumu, tieši koronavīrusa laikā saņemts atbalsts arī no Latvijas. No Latvijas mūsu... vēstnieka sieva nogādāja, viņa, laikam viņa ar draudziem šuva sejas maskas darbiniekiem Kristus dārzā un nogādāja tās uz Kristus dārzu. Un Kristus dārzā arī gāja vienkārši no latviešiem, lai iet palīgā, lai varētu palīdzēt barot un arī apkopt tos cilvēkus, jo tur vienkārši darbinieki arī. Saslima daži un vispār, ka viņiem mums šeit ir tāda grūtība vispār pa visu provinci, ka tie, kur strādā vecoļaužu mītnēs vai tādās, tad viņi strādā vairākās un tad arī, ka viņi drīkstē tikai iet uz vienu, tad pietrūk tie darbinieki, bet mums tur gāja no sabiedrības un tad Kristus vairs vispār bija ļoti pateicīgs, ka latviešu sabiedrība tik labi izpalīdzēja. Toronto latviešu sabiedrībā nekādi publiski pasākumi nenotiek, arī deju kolektīvs dižais dancis soļus mācās ar Zoom palīdzību. Aiki Incivans, Milos, Latvijas televīzija.